Re! Viss ēters ir te! Visu šo nedēļu ārlietu ministrijā risinās Latvijas diplomātisko pārstāvniecību ārvalstīs vadītāju un Rīgā rezidējošo Latvijas vēstnieku ikgadējā sanāksme. Tajā vēstnieki pārunā aktuālos uzdevumus ārpolitikā, dažādās nozarēs, protams, arī drošības politikā. Arī mums šī ir iespēja satikt vēstnieku no kādas visai attālas valsts, kuras iesaist Latvijas drošības stiprināšanā ir nenoliedzama. Jo Kanāda mūsu valstī vada NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupu, mums pievienojas Latvijas ārkārtējais un pilnvarotais vēstnieks Kanādā Kaspars Ozoliņš. Labrīt. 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 Prieks jūs redzēt pie mums Latvijas televīzijā. Vakar 11 mēneši apritē, par ko arī runājām kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, un notikums, protams, daudz valstu dienas kārtības ir pamatīgi pamainījis. Cik ļoti tas ietekmēja aizvadītā gada laikā kanādiešu domas, rūpes un ikdienas darbus, kā jūs teikt? Jā. Paldies par jautājumu. Es gribētu apgalvot, ka Kanāda patiesībā visu gadu laikā ir bijusi ļoti aktīvi iesaistīta Ukrainas atbalstīšanā, ir bijusi ļoti, kā lai teikt, vokāla un skaļa šajos jautājumos. Un vēl pāris dienas atpakaļ Kanādas aizsardzības ministri teica, ka palīdzēt Ukrainai ir ne tikai morāls pienākums, bet arī Kanādas nacionālo interešu centrā. Mēs bieži mēdzam teikt frāzi par to, ka Ukraiņi karo mūsu vietā, ņemot vairāk, ka mēs atrodamies praktiski tepat līdzās kara darbībai. Bet kā Kanādā tiek skaidrots? Kāpēc Kanādā ir jāpalīdz Ukrainai? Nu, tur ir vairāk iemeslu un vairāk acīmredzami iemeslu. Viena no pirmajām lietām, protams, ka Kanāda ir arī valsts, kas atbalsta starptautisko kārtību, kāda ir izveidota pēc otrā pasaules kara. ANO hartu un Krievija kā agresoru valsts ir pārkāpusi vienu no svarīgākajiem, ja ne pašu svarīgāko principu, ja robežu nemainīšana ar militāru spēka palīdzību. Un Kanāda, protams, ļoti atbalsta šīs starptautiskās kārtības ievērošanu. Otrkārt, Kanādā ir ļoti liela ukraiņu kopiena, kas, protams, savā veidā izdara spiedienu uz Kanādas politiķiem. Nu, protams, tā ir arī daļa no pašas Kanādas, kā lai saka, sociālā auduma, vai ne? Un Kanādas valdība tā kā atbalsta ļoti lielā mērā multikulturālismu, tad teiksim, atbildot uz sabiedrības daļas spiedienu vai vēlmēm vai aicinājumiem, tad Kanādas valdībai patiesībā nav nekādu šaubu par to, kas un cik daudz viņai ir jādara Ukrainas atbalstam. Nu, tā var secināt, ka tie nav lēmumi no augšas, bet tiešām sabiedrības mudināti un šī multikulturālā deķa arī veicināti. Abos virzienos. Tas ir spiediens gan no augšas. Visas politiskās partijas atbalsta Ukrainu, atbalsta palīdzības sniegšanas Ukrainai turpināšanu. Nav faktiski neviena deputāta, kurš būtu pret šāda atbalsta sniegšana. Tā īpatnība varbūt ir tāda, kad Ukraiņu diaspora dzīvo tajās provincēs, kurās ievēl pārsvarā konservatīvos politiķus un konservatīvie politiķi ir opozīcijā. Un tā kā opozīcija vienmēr spiedīs valdību darīt kaut ko vairāk šajā gadījumā, jo gan opozīcija, gan pozīcija ir vienota tajā, ka atbalsts Ukrainai ir jāsniedz. Kāds ir bijis tas atbalsts? Tas ir militārs, ideoloģisks, morāls, politisks, finansiāls, noteikti dažādas šķautnes, bet ieskicējiet to apjomu, ko Kanāda ir tad devusi. Jā. Nu, tas ir patiesībā ļoti plašs visa veida atbalsts, sākot ar militāro atbalstu, ar upi rēķinot apmēram 1 miljardu eiro apmērā Kanādas sniegus militāro palīdzību Ukrainai. Tad ir kaut kādi 3 miljardi eiro ir cita veida palīdzība. Bruņojumu, ja ņemam vērā bruņojumu, tad ir sniegt palīdzību gan dāvinot bruņu transportierus, gan haubicēs. Pēdējie lēmumi ir par NASAMS pretgaisa aizsardzības sistēmu un raķešu iepirkšanu no ASV, lai nodotu Ukrainai apmīnētāju apmācību. Tāpat tās Kanāda bija jau no 2015. gada iesaistīta Ukrainas karavīra apmācībā, un pēc viņu rēķina, teiksim, 35 tūkstoši Ukraiņu karavīri ir apmācīti. Tā kā tā palīdzība diezgan vispusē. Viņi arī mēģina arī būt radoši, piemēram, finansējuma piesaistīšana Ukrainai ir caur valsts obligāciju izdošanu, ko viņi sauc par Ukrainas suverenitātes obligācijām 500 miljonu Kanādas dolāru vērtībā, kas, teiksim, tika izpirkts vienas nedēļas laikā. Ļoti plaša palīdzība. Diemžēl Ukrainas vārdu pēdējās dienās ir aptumšojis. Plašs korupcijas skandāls. Mēs tikko arī pat stāstījām par amatpersonām, kas ir atkāpušās vai kuras tad ir atlaistas no saviem amatiem. Vai tas kādā veidā
ietekmēs to, kā vispār starptautiskā sabiedrība redz palīdzības sniegšanu Ukrainai, kā jūs domājat? Nu, es domāju, ka nē, jo jā, visi paturēs prātā, es ceru, prioritātes un galvenā prioritāte ir atbalsts sniegšana Ukrainai. No otras puses, visi apzinās, ka konfliktos un krīzēs ir grūtāk varbūt izsekot dažādiem procesiem, bet tieši tāpēc diezgan liela uzmanība pievērsta arī militārās palīdzības sniegšanai Ukrainai. Un es domāju, ka atgriezieniskā saite no Ukrainas puses palīdzības sniedzējiem ir diezgan nopietna, un es domāju, ka tas neliks nekādā veidā pārdomāt tos lēmumus, kas līdz šim ir pieņemti militārās palīdzības un citu veidu palīdzības sniegšanai Ukrainai. Un tas, ka tāda gadījuma nonāk, atklātība patiesībā arī ļauj samazināt varbūt nākamo šādu veidu gadījumu iespējamību. Tā kā es cerētu par šādu scenāriju. Par drošības sadarbību starp mums, starp Latviju un Kanādu, mēs īpaši bieži dzirdam ziņās Kanādas vārdu kā paplašinātās NATO klātbūtnes kaujas grupas vadošo valsti, bet noteikti tilts ir arī plašāks, ir arī dziļākas tās šķautnes. Kā vispār Kanāda piedalās mūsu reģiona drošības stiprināšanā? Nu, Kanāda mūsu reģionā, Baltijas reģionā, ir viena no ietvarnācijām šādām multinacionālajām kaujas grupām, kas ir trīs Baltijas valstīs un Polijā. Un tagad pēc Madrides NATO lēmuma ir nolemts vēl četrās valstīs izveidot šīs kaujas grupas. Kanāda ir vadošā valsts. Kanāda ļoti sekmīgi pildi šo funkciju. Līdz martam faktiski ir spēkā iepriekšējais valdības lēmums par dalību Latvijā. Nu, es ceru, ka nākamās nedēļas vai nākamā divu nedēļu laikā valdība pieņems nākamo lēmumu par klātbūtnes pagarināšanu ilgtermiņā. Vai ir pozitīvi signāli? Signāli diplomātiskajos, kā lai saka, diplomātiskajos kontaktos un gaiteņos ir ļoti pozitīvi. Šis lēmums ietvers arī jautājumu par bataljona kaujas grupas palielināšanu līdz brigādes līmenim. Un ja tie, kas ir skatījušies, teiksim, Latvijas un Kanādas deklarāciju par sadarbību bataljona līmeņa kaujas grupas palielināšanu pa brigādes kaujas līmeņu kaujas grupu, tad tur ir diezgan detalizēts uzskaitījums par to, kāda veida sadarbība tā būs. Un jāsaka, tā ir ļoti, ļoti nopietna, un es saprotu, ka visi elementi, kas ir ierakstīti šajā Latvijas un Kanādas sadarbības deklarācijā, tie visi būs atspoguļot arī Kanādas valdības lēmumā. Kaujas grupas palielināšana nozīmē, ka vēl vairāk Kanādas karavīriem būs jādodas šeit pie mums uz Latviju. Kāda ir sabiedrības, Kanādas sabiedrības attieksme par to, ka viņu karavīriem uz tik tālu zemi jādodas savu dienestu pildīt? Tur tūlu tajā agresoru valstī, turklāt Krievijai vēl arī. Nu, tas skats no aiz okeāna tomēr ir citādāks nekā pie mums. Jā, nu sabiedrības izpratne, protams, ir augusi par šiem pieciem vai nu jau sestais gads rit kopš kanādieši ir Latvijā. Sākotnē varbūt bija mazliet lielāks bažs, tagad, teiksim, visi sapratuši par to, ka patiesībā jau kanādieši brauc uz nevis uz konfliktu reģionu, bet uz nosacīt miera misijā, un mēs ceram, ka tā tāda arī paliks, vai ne? Un tieši tāpēc viņa misija šeit ir nepieciešama, lai viņiem nebūtu jādodas nekāda veida miera uzturēšanas vai nodrošināšanas misijā. Paši karavīri ir ļoti apmierināti par savu dienestu. Es pagājušo nedēļu biju bāzē ādažos runāju ar kanādiešu komandieru un ar karavīriem. Tāpat tās tie kanādieši, sākot no ģenerāļa līmeņa līdz karavīram, ko es esmu saticis Kanādā, visi izmanto vienu un to pašu terminoloģiju, ka viņi vienā acu mirklī, vai angliski sakot, in a heartbeat, ir gatavi atgriezties atpakaļ Latvijā. Tā kā man sāk rasties bažas par to, vai tas nav tāds tā kā talking points iestudēts, vai ne? Bet tas iznāk tik dabiski un nepiespiest, vai ne, ka man nav nekāda šaubja. Un es arī satiku šeit vairākus karavīrus, kuri labprāt atgrieztos Latvijā, ja viņiem tā būtu iespēja. Tā kā tās iespējas, ko dod apmācības un vingrinājumi šeit ir ļoti intensīvas, ļoti nopietnas. Par to, ka kanādieši ļoti labi ietver nācijas vadītāji, liecina arī fakts, ka faktiski to NATO valsts skaits, kur ir kaujas grupā, palielinās. Sākotnēji viņi bija mazliet mazāk, bet kopumā kaujas grupa ir ļoti labi integrēta. Viņi ir ļoti pārliecināti paši par to, ko viņi dara, un viņi ir gatavi, teiksim, intensificēt savu klātbūtni, ja tas būs nepieciešams pēc, teiksim, Madrides lēmumu īstenošanas, nu, tuvākajos gados.
Ko, kā jūs minējāt, diplomātiskajos kanālos daudz pozitīvu signālu par lēmumu paplašināt Kanādas karavīru klātbūtni šeit Latvijā un vēl vairāk stiprināt arī tātad mūsu drošību. Paldies par sarunu. Paldies, ka atnācāt un noteikti arī produktīvas sarunas joprojām vēstnieku sanāksmē, kas turpinās šajā nedēļā. Paldies. Liels paldies, jauku dienu. Kaspars Ozoliņš, Latvijas vēstnieks Kanādā, bija pie mums.